sveiciens visiem copmaņiem, draugiem un arī tiem draugiem, kas necapē. Šodien viens maziņš ezeriņš, 4,5 stundas laivā, brīnišķīga diena, brīnišķīgi pavadīts laiks. Zīvis dažas bija mazas mās līdaciņas, 3 mās līdaciņas un viens asarīts, bet tātad mazs ezeriņš ārpus Valmieras novada robežām. Un bija doma uz burtnieku, bet tā kā skatījos prognozē vējš virs 5 metru sekundē, tad es ar mazo dulkanu īsti tā kā tās vietas, kur es tā kā gribēju šodien varbūt burtniekā pamakšķirēt, es tā kā nevaru apmakšķirēt, jo mazo laiviņu diezgan mētā, tāpēc izvēlējos aizbraukt uz vienu mazu ezeriņu, kur kādreiz kaut kas arī prātīgs pieķirās. Nu, šoreiz 3 mazas līdaciņas, viens asarīts. Jā, velcēju, mētāju, bet jāsaka, visas copītes bija tiešām zālēs, un tātad tas nozīmē, ka līdakas vēl ir tuvu pie krasta. Nu tā, bet laiks pavadīts brīnišķīgi, viss ir baigi forši. Nu ko, labi, līdz nākamai reizai. Gaidam rudens nākamās atskaites. Čau!